čau! Mums laiks vienkārši nereāls. Neku lapspēdas sniegā. Papilnam. Bet vakar nosēdēja vienu laps tikai nomedīja. Vairāk neviena nebija. Nezinu, kas viņām nepatika. Viņas pa dienu bija izstaigājušās vai kā. Un šodien ir tāds laiks bija, man liekas, ka es braukšu uz mežu. Paskatīšos maš, ka zaķi varēšu nomedīt dienu nenormāls muka. Paskaties, cik skaisti. Sonce spīd. Ezers aizmugurē. Lauki. Eka laiva būdas mums te pat ir. Ne, bet laiva piestātne. Nereāla kruta. Tā kā man liekas, ka es braukšu. Braukšu patusēt kaut kur pa laukiem. Bet ja tev kaut ko vajag, tev vēl ir laiks man to paziņot.